Čau visiem skatītājiem, šodien būs obligātais koronavīrusa video, kur jūs visi prasat. Igaunijā un Lietuvā ir atklāts koronavīrus, katrā valstī ir pa vienai personai, kura ir inficējusies ar šo vīrusu. Šodienas video mēs paskatīsimies to, cik nāvējoši ir koronavīrus, kā šie cilvēki dabūja koronavīrusu un cik liels iespējas, ka mēs varam dabūt koronavīrusu. Pagaidām nav izgudrotas zāles pret koronavīrusu, bet ja tu nospēdīsi šim video laika, tas varētu palīdzēt. Tātad, cik nāvējoši ir koronavīrus? Daudzi saka, gripa ir nāvējošāka par koronavīrus, un tā ir taisnība, bet no gripas gadā inficējas entie miljonu cilvēku. Man liekas, ka Eiropā tie bija no kaut kādiem 15 līdz 30-40 miljoniem cilvēku, bet ar koronavīrus visā pasaulē ir inficējušies tikai apmēram 80 tūkstoši. Vietā Uhaņā, kur šis vīrus sākās, kas ir Ķīnas pilsēta vienā no provincēm, mirstība ir apmēram 4,9%, jau ārpus pilsētas tā bija apmēram 3,1%, visā pasaulē tas ir plus mīnus 2%, atceraties, ka gandrīz lielākā daļa no inficētajiem cilvēkiem atrodas Ķīnā. Apmēram 2/3 no inficētajiem un mirušajiem ir vīrieši, 1/3 ir sievietes, un 80% no cilvēkiem, kas mirst, ir vecāki par 60 gadiem, kā arī 75% ir kāda cita slimība, kas viņiem pastiprina simptomus un kas viņiem neļauj pilnībā efektīvi cīnīties ar šo vīrusu. Tā kā jāatcerās, ja tu esi pilnīgi vesela persona, tu esi zem 60 gadiem, visticamāk, ka tu šo vīrusu uzvarēsi un nenomirsi. Kā jūs teicu, 80% ir cilvēki virs 60 gadiem un 75% ir cilvēki jau ar kādu citu slimību. Bet kāpēc tad pasaulē ir tāda panika? Kā jau teicu, no gripas nomirst daudz vairāk cilvēku nekā no koronavīrusa. Bet mums jāskatās uz to, ka pirmām kārtām priekš parastās gripas ir vakcīna, tas ir viens. Otrs ir tas, ka gripa ir uz pasaules bijusi jau pārsimts gadus. Mums ir ļoti labi statistikas dati par to, cik daudz cilvēku katru gadu saslims. Slimnīcas tam ir gatavas, cilvēki tam ir gatavi. Konkrētojos laikos tiek izsludināta arī karantīna. Mēs zinām arī, kā uzvedās gripas vīrus, kādi ir simptomi, kā var cilvēku ārstēt un tā tālāk. Par koronavīrusu šādas informācijas pagaidām nav, jo tāpēc, kad, kā jau es teicu, ir saslimuši zem 100 tūkstošiem cilvēku ar gripu, entos gadus ir slimojuši miljoniem cilvēku. Un gripa ir kaut kas tāds, ar ko mēs jau varam rēķināties. Labs piemērs tam varētu būt nesen noteiktā 2 nedēļu karantīna cilvēkiem, kas jau ir izslimojuši koronavīrusu. Tātad Ķīnā cilvēki, kas jau bija izslimojuši šo vīrusu, pēc 2 nedēļām viņiem tika uztaisīts jaunas analīzes un viņiem uzrādījās, ka viņi atkal ir pozitīvi inficēti ar koronavīrusu. 2 nedēļas iepriekš viņi nebija inficēti, 2 nedēļas vēlāk viņi atkal bija. Zinātnieki vēl joprojām nesaprot, kāpēc tieši tas ir noticis. Ļoti vienkārši iemesla dēļ mēs vēl joprojām neizprotam šo vīrusu pilnībā. Bet mēs zinām to, ka tas nav nāvējošs visiem, un lielākā daļa cilvēku to izdzīvo. Tā kā jūs varat beigt rakstīt manos komentāros, ka mēs visi nomirsim, un arī lielākā daļa manu kanāla skatītāju ir tajā vecuma grupā, kurā cilvēki praktiski vispār no šī vīrusa nemirst. Šis cilvēks, kuram Igaunijā tika konstatēts koronavīrus, patiesībā ir Irānas pilsonis, viņš no Irānas devās uz Turciju, pēc tam no Turcijas devās uz Rīgas lidostu. Rīgas lidostā viņš iekāpa mikroautobusā un ar mikroautobusu aizbrauca līdz centram. Centrā viņš aizgāja līdz autoostai un no autoostas iekāpa Lux Express autobusā, ar kuru tālāk devās uz Igauniju. Igaunijā viņam esot palicis slikti, un tā vietā, lai vienkārši pats dotos uz slimnīcu, viņš izdarīja pareizo lietu, viņš izsauca cātros, ātri atbrauca, viņu savāca, uztaisīja analīzes un konstatēja to, ka viņam ir koronavīrus vieglā formā. Šis vīrietis tagad atrodas karantīnā, viņam līdz bija arī meita. Meita arī atrodas karantīnā, lai pārbaudītu, vai viņa arī nav saķērusi koronavīrusu. Visi cilvēki, kas ar viņu lidoja, Latvijas pilsoņi un tie, kas ar viņu brauc autobusā, tie visi jau it kā esot atrasti. Un visiem ir 2 nedēļu karantīnas režīms, tātad šiem cilvēkiem ir jāatrodas mājās, viņi nevar iet uz darbu. Un viņiem ir jāmēr temperatūra, jāpārbauda, vai ir kaut kādi simptomi. Šim vīrusam gluži tāpat kā gripai vai kādai citai parastai saslimšanai ir plus mīnus vienādi simptomi, tāpēc cilvēki uzreiz var just, ja viņiem paliek sliktāk, lai viņi sauc mediķus un mediķi taisīs viņiem koronavīrusa testu, lai pārbaudītu, vai viņi ir inficējušies. Pāris dienas vēlāk medijos parādījās ziņas, ka arī Lietuvā ir viens saslimušies ar koronavīrusa. Šajā gadījumā tā ir 39 gadus veca sieviete, kura 24. februārī Kaunijā ielidoja no Itālijas, kā mēs zinām, tad Itālijā tagad arī ir koronavīrusa epidēmija, tur ir vairāk kā 1000 saslimušo. Šo sievieti nogādāja slimnīcā, un viņas radinieki pagaidām tiek novēroti. Tātad viņai ir koronavīrus vidējā formā, nav ne smags, nav ne viegls.
Smieklīgākais ir tas, ka šajā reģionā, tieši tajā vietā Lombardijā, kur tas vīruss ir izplatījies visvairāk, es biju pirms apmēram 3 nedēļām, bet es visticamāk biju tajā laikā, kad vīruss vēl nebija tur. Vai Latvijā būs kāds koronavīrusa gadījums? Visticamāk jau, ka jā, jo ceļošana mums nav nekādā veidā ierobežota, cilvēki varbūt to var ienest no Itālijas vai no kāda cita reģiona Eiropā, kur jau ir koronavīrus. Bet es domāju, ka nav nekāda pamata baigiem satraukumam. Kā jau es teicu iepriekš, tad lielākā daļa no cilvēkiem, kas nomirst, viņiem ir jau iepriekš kāda slimība bijusi vai viņi ir ļoti veci. Un lielākā daļa no mums šo vīrusu izdzīvotu. Protams, tas nenozīmē, ka tagad mēs varam skraidīt visur apkārt un šķaudīt visiem virsū un mēģināt speciāli dabūt vīrusu. Ir arī parastas lietas jūsu personīgajās dzīvēs, kuras jūs varat darīt, lai izvairītos no saslimšanas. Un tas ir līdzīgi kā gripai vai kādai citai saslimšanai. Ir regulāri jāmazgā rokas, jācenšās uzturēt personīgā higiēna. Varbūt nevajadzētu speciāli tagad ceļot pa Eiropu dēļ izklaides, izņemot, ja ir vienīgi kādas darba darīšanas. Nevajadzētu arī uzturēties vietās, kur ir ļoti daudz cilvēku. Tās ir vietas arī potenciāli, kur var šo saslimšanu visātrāk dabūt, tāpēc arī tās parasti ir lidostas, kur cilvēki ceļo katrs uz savu pusi. Un es personīgi neesmu baigi uztraucies. Dzīvosim, redzēsim, ja nu kaut kas notiks, nu tad mums ir jau izstrādāts plāns Latvijā, kā ar šīm lietām mēģināt tikt galā. Es personīgi baigi neuztraucos. Ko jūs par šo visu domājat? Ierakstat savas domas komentāros. Vēlreiz, nospiežat šim video laiku, paldies visiem par skatīšanos, un tad jau tiksimies nākamajā video. Tā.